Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā Ziemassvētku dienā. Ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija 2. Nodaļas. Tajās dienās nāca Cēzara Augusta pavēle pierakstīt iedzīvotājus visā zemē. Šī pirmā pierakstīšana notika laikā, kad Sīrijā valdīja Kirēnijs. Un visi devās ceļā, lai tiktu pierakstīti, katrs uz savu pilsētu. Arī Jāzeps no Galilejas, no Nācaretes pilsētas gāja uz Jūdeju, uz Dāvida pilsētu, ko sauc Betlēmi, tādēļ, ka viņš bija no Dāvida nama un dzimtas, lai tiktu pierakstīts kopā ar Mariju, savu sadarināto sievu, kas bija grūta. Viņiem tur esot, tai pienāca laiks dzemdēt. Un viņa dzemdēja dēlu, savu pirmdzimto, ietina viņu autiņos un gūdīja silē, jo tiem nebija vietas augšistabā. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, par Tavu vēsti, un Tevi lūdzam, lai Tava gaisma spīd mūsu ceļos, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīgā gaisma un patiesība mūsos. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Nesen iznākusī Tomasa Kītinga grāmata Tuvība ar Dievu iesākas ar šādiem vārdiem. Kristīgā garīgā ceļa pamatā ir arvien dziļāka uzticēšanās Dievam. Tieši uzticēšanās virza mūsu būtības, sāpju, ievainojumu un neapzināto motīvu intīmo pārveides procesu un mūsu pārtapšanu par tādiem cilvēkiem, kādus Dievs mūs iecerējis. Par uzticēšanos runā arī abi gan Mateja, gan Lūkas evaņģēlijos atrodamie Kristus dzimšanas apraksti. Zīmīgi, ka šie apraksti ir visnotaļ atšķirīgi. Tajos atšķirās ne tikai detaļas un notikumu izklāsts, bet arī perspektīvas, jo Mateja evaņģēlijā mēs sastopam ar Jēzus dzimšanu saistītos notikumus Jāzepa redzējumā, bet Lūkas evaņģēlijā Marijas redzējumā. Un tie ir divi ļoti atšķirīgi skatījumi uz vienu un to pašu notikumu. Skaidrības labad jāpiebilst, ka kaut kā ir iznācis tā, ka lielāku popularitātu un izplatību atveida mākslā un mūzikā ir ieguvusi tieši Lūkas evaņģēlija versija ar Mariju galvenajā lomā. Jāzepa motīvs nav pārāk bieži maigi sakot sastopams. Diez vai mēs atradīsim daudz gleznu, skaņdarbu vai Ziemassvētku korāļu, kuri apcer Jāzepa šaubas par Marijas godīgumu un tikumību, vēlēšanos no Marijas aizbēgt vai nevēlēšanos uzņemt Marijas bērnu par savējo. Tās nav pārāk populāras Ziemassvētku tēmas. Mēs arī daudz labprāt uzdziedam par eņģeli, kas atnāca pie Marijas, nevis Jāzepa. Vai par Elizabeti, pie kuras Marija devās uzzinot neparasto eņģeļu vēstu, un nevis par to tumsu, kurā gribēja pazust Jāzeps. Bet vai ko mēs dziedātu un gleznotu, mums nav ne mazākā pamata vienu stāstu izcelt un otru atstāt otrajā plānā. Viņi abi ir svarīgi, jo tikai kopā lasāmi tie atklāja kādu, manuprāt, būtisku aspektu. Kas ir arī mans šī gada Ziemassvētku atklājums. Šis aspekts gan sašūpot mūsu ierastos priekšstats par ideālo ģimeni, kurā dzima Jēzus, jo viņš nepiedzima ideālā ģimenē, tādas vispār neviens nav. Un jo vairāk mēs iepazīstamies ar dažādiem ģimenes un dzimtas stāstiem, par to pārveicināmies arvien vairāk un vairāk. Jēzus piedzima normālā ģimenē, nu ne ļoti sliktā, kur valda vārdarbība un alkoholisms, kur bērni jau spiest agri meklēt kaut kādu izdzīvošanas stratēģiju, slēpjoties zem gultas vai bēgot no mājām. Nē.
Un Jēzus nepiedzima arī tādā ļoti labā, nu tādā, kur valdītu romantiski mīlestība, viss būtu piebērts ar ziediem un viss izvegts ar svecēm, kur valdītu tādu mūžīgu laimīgu bērnību. Nē. Jēzus piedzima normālā ģimenē. Tāpat kā viņš piedzima vienā normālā vidē. Nu ne ļoti baisā, tādā briesmīgā, bet tādā normālā, tā laika vidē, kas nav pārāk droši, arī nav pārāk bīstam, kur tev var paveikties, var arī nepaveikties. Pašā Betlēmē bija daudz maz mierīga. Tur tālāk gan, tur bija sacelšanās, tur bija laupīšanas, tur nogalināja, bet te vēl bija daudz maz normāli. Un tāpat kā Jēzus arī piedzima normālā mājā, normālos apstākļos, nu ne jau silvē, no kura sēda cūks, tāpēc, ka ebreji jau cūks neturēja, bet vietā, kur bija silts un mīksts, tur, kur parasti dzim bērni, kad cits vietas mājā ir tīpaši augšistabā, viesistabā bija aizņemts. Jēzus piedzima normālā ģimenē. Kur attiecības bija ne pārāk labas, bet arī ne pārāk sliktas. Kur vecāki viens par otru spēja parūpēties materiālu, bet nevienmēr valdīja emocionāli atbalstošu gaisotni. Kur par šo to runāja, bet par pārējo klusēja. Mateja evaņģēlijas atklāja ar Kristus dzimšanu saistīto laiku no Jāzepa viedokļa. Lūkas evaņģēlijas no Marijas viedokļa. Un mēs nevaram nepamanīt, ka šie viedokļi un redzējumi tā arī nesatiekas. Mēs nevaram nekur lasīt, ka Jāzeps, kā īpašu līdzdalītu savai sadarinātajai sava šaubas un aizdomas. Tā vietā viņa nodomas ir kluss satīt makšķers. Un mēs arī neredzam Lūkas evaņģēlijā, piemēram, ka Marija, kā īpaši iesaistīt Jāzepu, savās iekšējās drāmās, bažās, priekos un cerībās. Jāzepa nodomam nerunāšanai un cerībai, ka nerunājot par vietām tās atrisinās pašas no sevis, protams, ir savs iemesls. Kā norāda pētnieki tā laika sabiedrībā, visnotaļ mierīgi tik tolerētas seksuālas attiecības pēc sadarināšanās. Pēc oficiālās valdības nodoma paziņošanas, kaut arī līgāli vēl kādu laiku palikt dzīvot pie saviem vecākiem. Katram cilvēkam, kurš redzēja Marijas stāvoklī, bija skaidrāks par skaidru, ka tas ir Jāzepa bērns. Taču ne Jāzepam. Viņš labi zināja, ka nav saistīts ar šo bērnu. Pierādīt to pārējiem varēja tikai Mariju apkaunojot un atklāt paziņojot, ka viņam ar šo bandu bērnu nav nekāds sakara. Un ja tas tā notika, tad jau iesvēktos pavisam citu mehānismu. Bet šķiet to Jāzeps negribēja. Tik cietsirdīgs viņš nebija. Viņš tomēr bija normāls cilvēks. Bet Jāzeps patiešām vēlējās būt taisns un negribēja šo bērnu pieņemt par savējo. Viņš negribēja audzināt svešu bērnu, kad visi domātu, ka tas ir viņa, bet viņš vienmēr zinātu, ka tas tā nav. Viņš vēlējās palikt taisns, un tajā visā neiesaistīties. Un viņš nerunāja ar Mariju. Vismaz par to Matejs neko nerakst. Bet naktī atnāca eņģels, kas pārvērta visu, kaut gan ne visu, bet varbūt tikai pašu nejēdzīgāko, kas varēja notikt. No tā Jāzeps par Mata tiesu izvairījās. Atnāca eņģels, kurš iedrošināja Jāzepu uzticēties, ka šis bērns ir no Dieva. Un Jāzeps neaizslēdz Marijai savas durvis. Viņai nebija bērns jādzemdē uz ielas, vai kas jau būtu tam laikam neaprakstāms progress, kritušo meiteņu patversmē. Tik tālu viss bija nokārtojies. Ārēji lietas sarunāts, Jēzum ir vispār kaut kāda iespēja piedzimt normālā, daudz maz normālā ģimenē. Arī Marija, kā vasam Lūkas evaņģēlijā pēc pieredzes ar eņģeli, iespējams izdzīt no savu vecāku mājām, dodas nevis pie sava sadarinātā vīra, bet gan pie Elizabetes. Un viņa ir pilna ar savas jaunības maksimālismu izjūtu un pārliecību, ka šis bērns ir īpaši nozīmīgs, vērtīgs un liels, ka šis bērns ir no Dieva, taču tā arī nespēja to nodot un pārtulkot savam, iespējams dzīvi jau vairāk iepazinušajam vīram Jāzepam. Viņa dodas pie savas radinietes Elizabetes, paliek tās patvērumā 3 mēnešus. Kas un kā viņas un Jāzepa dzīvē notiek līdz laikam, kad jau tie dodas uz Betlēmi par to evaņģēliju klusē?
Vai arī varbūt par šiem trim mēnešiem runā Matejs, kad stāst par Jāzepa šaubām un pārdomām? Jā, patiešām ir jānāk kādam eņģelim, bez tā nevar, kas mazliet izkustina Jāzepa taisnumu. Un te es mazliet gribu atkāpties un teikt, ka tiešām bieži vien ir jānāk kādam eņģelim, kas izkustina vismaz mazliet tos daudzos un dažādos mūsu taisnumus, mūsu pozīcijas, mūsu nostājas, ka visu zinam labāk, jo cilvēki var būt ļoti taisni. Viņi var atsaukties uz likumiem un paražām un tradīcijām, kad tik turies. Un tomēr kādreiz notiek tā, ka tas, kas līdz šim ir bijis ļoti pareizi un taisni, tiek konfrontēts ar realitāti tā, ka daudzi piepeši paskatās un šajā taisnumā pamana cilvēcības trūkumu. Nu, kaut ko neētisku, kaut ko dumju. Un varbūt tad, jo īpaši pamana, ka tavs taisnums kļūst ļoti uzkrītošs, ka viņš kļūst ļoti redzams. Nu, varbūt tad, kad tu sagrābi savu taisnību, es izslējies pāri visiem, nu, šodienas valodā runājot, ielic savu bildi internetā un piepeši te daudz ierauga, ka tavu taisnību ir beigt. Tu pats es to nožņaudzu. Tikai tāpēc, ka es biju pārāk taisns, pārāk tāds. Un tie ir ļoti sāpīgi brīži, kad tavu taisnību tiek konfrontēta ar realitāti. Kad daudz, jo daudz piepeši aptver, nu tā vairs nevar, tā nedrīkst, tā nav labi. Man ir ļoti žēl, ka bieži ir jāšķirās no savas taisnības ar tik lielām sāpēm un kaunu. Un droši vien to piedzīvoja arī Jāzeps. Tās pašas pārdomas un jūtas un emocijas, kuras piedzīvo šodienas cilvēki, kad viņiem arī ar kaunu jāšķirās no savas taisnības. Mata evaņģēlijā mēs lasām, ka Jāzepam sapnī atnāca kāds eņģels, Dieva sūtnis. Un tā ir zīme, ka tava sāpes, tava neziņa, tavs kauns, tava neizpratne, viss šis jūtu kokteils, tas viss, ja vien uzdrīksties dzert šo biķeru līdz galam, ved tevi tur, kur tevi grib vest Dievs. Eņģeļa klātbūtne saka, cauri visam šim kokteilim ir iespējams labs ceļš. Tas viss vēl tevi svētīs un caur to visu vēl, kas labs, piedzims. Tikai uzticies. Kas bija šis eņģels, vai tā bija kāda pārpasaulīga būtne kā no filmām, vai tas bija kāds cilvēks vai kāda balss, nu neiedomāsimies, ka mēs visu zinām par eņģeļiem. Mēs patiesībā nezinām neko, nekādus faktus par eņģeļiem mēs nezinām, jo eņģeļi ir garīgas būtnes, un mums tik bieži faktu fundamentālistiem, kā saka kāds domātājs, un faktu apsēstiem tikpat kā neaizsniedzamas parādības. Bet, ja eņģeļi ir garīgas būtnes, tad jau eņģels varbūt arī kāds izteikts vārds, kāda saruna, kāds iespaids, kāda doma. Nu, kaut kas, ko nevar vienkārši aptaustīt, tas var būt eņģels. Un tad, nu varbūt es maldos, es domāju, ka es maldos. Un tomēr, ja nu šis eņģels, kas atnāca pie Jāzepa sapnī, ja nu šis eņģels bija beidzot, varbūt notikusī dvēseles saruna Marijai ar Jāzepu. Varbūt tā bija Marija, kas atnāca. Varbūt tajā naktī starp viņiem notika kaut kas, kas pamodināja Jāzepā ko jaunu. Ko jaunu no tā, ko Marija nesa sevī. Kaut ko no tā gara, kas vēl bija apslēpts kā bērns Marijas klēpī. Varbūt vēlāk tiešām tas likās kā sapnis, kurš mainīja visu. Kaut gan tas laikam arī ir tikai mans sapnis, ka tā varēja notikt. Kaut gan kurš var pierādīt pretējo. Diemžēl, un kā gan vai citādi, ja mēs turāmies pie rakstītā, šķiet, ka Jāzeps un Marija tomēr nespēja atklāt viens otram savas lielās iekšējās drāmas. Jēzus piedzims ģimenē, kurā par jūtām nerunā, kur Marija nezina, kā jūtās Jāzeps, un Jāzeps nezina, kā jūtas Marija, jo viņi nerunā. Mēs neatrodam nevienu pašu sarunu viņu starpā. Vismaz Jēzus dzimšanas laikā. Šķiet, tur ir tāda liela nerunāšana, liels emocionāls vakums, liels noslēpums, kuru varbūt ir cerība, ka neaiztiekot, tas mazāk sāpēs. Bet ne jau tikai tās iekšējās drāmas dēļ. Redziet arī apkārt, viņu dzīvēs tur notiek liels drāmas.
Betlēmē varbūt ir mierīgi, bet citur tik mierīgi nav, jo tie nav mierīgi laiki, laiki nav droši. Un tādos nedrošos laikos nav nekāds brīnums, ka daudz svarīgāk par jūtām ir vienkārši izdzīvot, vienkārši atrast drošību, vienkārši iekārtoties, vienkārši rūpēties par bērnu. Jo Jēzus dzīves sākuma konteksts ir ļoti skarps, un mums ir svarīgi to saprast. Jo tieši šis konteksts nosaka Mariju un Jāzepu un attiecības un attieksmi, tieši tas rada bailes neziņu, tieši tas vai nu rada vai nogalina uzticēšanos. Un tas, kas notiek Jēzus dzimšanas laikā, tur apkārt, tuvākai apkārtnē, tas nav tikai kāds fons, kāda bilde Jēzus dzimšanas aizmugurē. Un neredz, kad mēs domājam par Jēzus dzimšanu, mums šķiet, ka tā ir tāda svēta no vispāri atraut vieta, un tur skan balss no debesīm, un tur dzied eņģeļi, atnāk gudrie ar savām dāvanām. Tas arī ir Ziemassvētu konteksts. Bet tas pārējais arī nav kāds fons, bet realitāte, kas viņš tiešākā veidā iedarbojās uz notiekošo Jēzus sākumā, Jēzus dzīves sākumā. Un kā mēs tagad zinām, tieši tas, kas iedarbojās uz tevi, tev pašam to neapzinoties pašā dzīves sākumā, tas atstāja vislielākās pēdas un ietekmi. Mēs vairs nedomājam, ka mazi bērni, zīdaiņi, laimīgi dzīvo baisos apstākļos un nekā no tā neuzņem. Tieši otrādi, viņi uzņem tūkstoškārt vairāk nekā pārējie. Lielākā daļa pētnieku uzskata, ka Jēzus dzimst īsi pirms Hēroda nāves. Un tūdaļ pēc Hēroda nāves zemē pāriet sacelšanās vilnis. Ir centieni nogāzt no amata jauno vietējo Romas iecelto vadītāju. Un šo sacelšanos apspiest ierodās romiešu armija. Pie tam viena no lielām sacelšanām risinās pavisam blakus Nāceretei, 6 km attālajā kādā pilsētā. Un vēlāk tieši to pilsētu, Seforu, jaunieceltais Hērods kā savas uzvaras simbolu izvēlēsies par savu galvaspilsētu. Un vēstures liecības stāsta, ka romieši šo pilsētu ieņēma, iznīcināja, tās iedzīvotājs pārdeva verdzībā, un tāpēc jau Hērods to pilsētu paņēma par savu galvaspilsētu, viņam tā bija jāpārveido, jāveido no jauna, visiepriekšējais bija iznīcināts, tas bija tas uzvaras simbols. Es uz tām drupām tagad celšu savu pili. Tas viss, šī vardarbība, šī katastrofa, notika Jēzus dzīves sākumā vai īsi pirms tam. Viņš dzīvoja, padomāsim par to, mūsdienu kontekstā tā teikt, dažus kilometrus no Alepo. Vai Nācereti bija droša vieta? Nu, iespējams, ka nē. Iespējams, visiem Nācerets iedzīvotajiem bija jāmeklē patvērums, kur citur. Iespējams, vīrieši tik nogalināti. Jēzus auga šajā ciemā pēc tam. Auga tur, kur galvenās atmiņas, galvenais stāsts bija par to, kas notika, kad atnāca romieši. Kurš izglābās, kurš nē, kurš beiga, kurš palika. Tas bija Jēzus ģimenes un Jēzus kā bērna dzīves konteksts. Tikpat varens kā balss no debesīm un eņģeļu kors. Un varbūt arī tāpēc Jāzeps un Marija bija tādi, kādi bija. Katrs dzīvoja savā pasaulē, it kā bija kopā un tomēr nē. Nespēja runāt, uzticēties, atklāties arī viens otram. Jo pasaulē, kurā viņi dzīvoja, un kurā viņi viens otru satika, tai pasaulē nevarēja uzticēties. Tev vienā dienā var atnākt, un viss var tikt atņemts. Cilvēkiem nevarēja uzticēties, un Dievam nevarēja uzticēties, jo kur tad viņš bija, kad atnāca romieši? Un tā, Jēzus dzīves pašā sākumā, jā, vēl pirms piedzimšanas, sevi pieteica viņa dzīves lielā tēma – uzticēšanās. Un Jēzus ceļš, cik pārsteidzoši, kad mēs skatāmies, kas ir viņa ceļa būtība, viņa ceļš ir pārveidot šo milzīgo uzticēšanos deficītu par kaut ko pavisam citu. Mainieties, tā sākās viņa sludinātā vēsts. Mainiet savu neuzticēšanos un mainīt ko tādu, ja tava dzīve sākusies tik zemā starta pozīcijā, laikam tiešām var tikai cilvēks, kurš sevī absolūti nešaubīgi apzinās Dieva klātbūtni.
piedzīvojis tik smagu neusticēšanās kontekstu savas dzīves sākumā, Jēzus kļūst par galveno uzticēšanās vēstnesi šajā pasaulē, kas mainīs visu. Tāpēc arī Tomas Kītings raksta, ka kristīgā garīgā ceļa pamatā ir arvien dziļāka uzticēšanās Dievam. Jo arī mūsu garīgās dzīves konteksts bieži vien ir visnotaļ skarbs. Cik bieži mēs sākam savu dzīvi ar neusticēšanos un negatīvu attieksmi pret Dievu, domājot par viņu kā par dusmīgu tēvu vai bargu policistu vai tiesnesi. Bieži šāda attieksme tiek iepotēta agrā bērnībā. To pārliecību mums iepotē, ka mēs esam ārpus Dieva un Dievs ir ārpus mums, ka šeit uz zemes mēs esam šķirti no viņa, mēs meklējam, mēs cīnamies, mēs dzīvojam un ciešam, un tur kaut kur no tālumu esošais Dievs mūs vēro un tiesā. Ja dzīvosim labi, Dievs mūs ataugos, ja slikti sodīs. Taču evaņģēlija patiesība Jēzus vēsts ir pavisam cita. Dievs ir tas, kurš ir ar mums, un viņš ir tas, kas iedvesmo katru labo lietu, katru soli, katru izvēlu, katru lēmumu. Viņš ir tas, kas rada labo mūsu dzīvēs un katra cilvēka dzīvē. Mēs te nekrājam nopelnus vai Dievs tos ataugo debesīs. Mēs esam aicināti dzīvot uzticēšanās pilnu dzīvi, uzticēšanās viens otram un Dievam pilnu dzīvi jau šeit. Jēzus pieredze un vēsts ir, ka Dievs ir mūsos un mēs Dievā. Jā, un mēs, protams, joprojām runājam tādā veidā, kas mudina domāt, it kā Dievs būtu kaut kur tālu prom, it kā viņš kaut kur no tālvienas tagad sūtītu mums savu dēlu, pats pavikdams drošā attālumā. Nu, ļoti daudz, kas, kā mēs arī par Ziemassvētkiem runājam, ir caurvīts ar šo cilvēku un Dievu šķirtību, mēs te Dievs tur. Taču Dievs nevis tikai atsūta kādu daļu no sevis šeit, bet ir klātesošs Jēzu viss. Viņš ir Jēzu, un Jēzus ir viņā, jo ir tikai viens Dievs, un viņš, Jēzum dzimstot, guļ salmos un sienā. Un tas ir tik neparasti, tas ir tik neticam, tas ir tik pretrunā ar mūsu pieredzi un apkārtējo kontekstu, ka Dievs ir te, viņš guļ salmos un sienā, Jēzum dzimstot. Un tad mēs vienmēr varam jautāt, bet kur viņš ir tagad? Kur viņš dzīvo, darbojās, rosās tagad? Jēzus dzimst vienā klusējošā, nerunājošā, emocionāli izdedzinātā, neusticēšanās un aizdomu pilnā pasaulē. Tas ir viņa dzimšanas konteksts. Un viņš sāk saukt vārdos to, ko mēs uzskatām par normālu un ko neuzskatām par vajadzību pat pieminēt. Viņš ir citādāks pat tiešām no Dieva, jo mums tiešām nesaprotamā veidā nes sevī tādu uzticēšanos, tādu cieņu, tādu mīlestību un piedošanu, kādu redzam pirmo reizi vispār kādā cilvēkā. Viņš pat tiešām ir šīs normālās pasaules pestītājs, jo viņa aug šīs pasaules mūžīgās nākotnes dīksti. Un apzinoties to, ko apzinājās Jēzus, sekojot tam, kam seko Jēzus, dzīvojot evaņģēliju tā, kā to dzīvo Jēzus, šai pasaulē tad ir tā lielā cerība, ka viss var mainīties. Un kļūt ļoti labs. Jēzus dzīve sākās skarbos apstākļos. Taču viņš bija no Dieva un nesa sevī milzīgu uzticēšanos, atvērtību, mīlestību, draudzīgumu, ticību un patiesīgumu, iepratī saviem vecākiem, savai ģimenei, savai tautai un visai pasaulē. Viņš nesa sevī to, ko nes katrs bērns, kas ienāk šajā pasaulē. Taču tas brīnumainais bija, ka tas viss nevis nogrima un izgaisa, sastopoties ar realitāti, kā normāli tas ar mums visiem notiek. Bet tas lauzās un izlauzās un kļūpa par galveno motīvu Jēzus dzīvē un nāvē. Tāpēc man Ziemassvētka aicinājums ir meklēt šo avotu, no kā dzīvoja Jēzus. Ļaut sevī dzimt un dzīvot tam avotam, no kura mēs varam vienmēr smelt, spēju veidot attiecības ar citiem tādā pašā uzticībā, kā Kristus uzticējās šai pasaulē un Dievai, Dievam. Un ļaut, lai uzticēšanās tiek uzvarēta.
un cīnīties līdz pēdējam par to, liekot uz spēles itin visu, pat visu savu dzīvi. Tas vai mums izdodas šajā jaunajā gadā, kas mums priekšā. Āmen.